Viņš ir Šarmans kolēģis. Viņš ir ļoti gaišs un ļoti astprātīgs sarunbiedrs. Viņš ir nekļūdīgs visos savos aprēķinos, ļoti uzmanīgs saskarsmē, radošs arī ikdienā, ne tikai izrādēs. Viņš ir ļoti vērīgs, ļoti galants. Es teiktu, ka dažreiz ir sajūta, ka viņš vēl dzīvo citā gadsimtā. Viņš ir ļoti mierīgs, ļoti precīzs. Viņš ir viens no šī nama labajiem gariņiem. Pirmkārt, es viņu satiku, kad man bija laikam 5 gadi. Jā, viņš ir atbildīgs. Vienmēr visu izdara līdz galam. Jā. Un paslavē citus vienmēr, jā. Pat ja kaut kas iespējams nav izdevies, kā gribētos. Jā, ja redz, ka kāds ir kāds nomākts vai drums, uzmundrina vienmēr arī. Jā. Un kas, man liekas, labākais viņa raksturā. Viņš ar visiem spēja atrast kopīgu valodu, visiem sarunāties. Ar tādu pašu disciplīnu, kādu prasa skatuves māksla, es ļoti novērtēju viņa vērīgumu un disciplinaritāti un perfektumu tajā, kā viņš strādā administratīvajā darbā. Un man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi pie mūsu straujā, emocionālā un radošā darba ritma. Un man liekas, ka novērtē jau arī citi, tādēļ es gribētu citēt kādu savus kolēģus teikto, ka neskatoties uz lielo darba apjomu, viņa sagatavotie dokumenti ir tik precīzi, ka ar tiem var salīdzināt datoru. Nu, tāds viņš mums ir. No maniem 55 gadiem mēs ar Normundu esam kopā 47 gadus. No sākuma skolā vienā solā sēdējām. Pēc tam mums blakām līdz šim gadam ir vēl visu laiku blakām grīmu galdiņi. Lai pa Normundu kaut ko pateikt, jāsaka tā, ka viņš nu, kādu brīdi jau vada ekstru departamentu. Un es domāju, ka vienam otram departamentam būtu jāpamācās, kā viņš strādā savu departamentu. Viņš ir ļoti tolerants, cilvēku izprotošs, ar ļoti smalku humoru izjūtu. Un es domāju, ka teātrī viņu vajadzētu uzrunāt ļoti augsti godājamais un vienmēr rakstīt ar lielo burtu. Viņš ir skaļs, viņš ir brīnišķīgs, viņš ir moderns. Viņš ir skaists, viņš ir nezinu neko vairāk. Es neuzinēju. Es viņam uzinēju.